Man sauc Nils Saks Konstantīnovs. Es ikdienā strādāju par pusauģu psihoterapeitu. Līdz ar to man ļoti interesē, kas notiek cilvēku prātos, cilvēku smadzenēs, kā mēs esam uzbūvēti, kā mēs strādājam. Un es arī rakstu stāstus. Un man rokās ir grāmata, kur ļoti tiešā veidā ir principā ietekmējusi. Es domāju, ka visu, ko es domāju, daru, un to starp rakstu, ir smalkās kaites. Stāstu krājums, kas rakstīja Eriks Adamsons. Es domāju, ka katra grāmata mēģina panākt, ka cilvēki nedaudz savādāk domā, vai varbūt pat nedaudz savādāk kaut ko dara pēc tam. Bet, kas ir svarīgākais, man liekas, kā tā grāmata ietekmē konkrēti cilvēku dzīvi. Un manā gadījumā šī grāmata ir ļoti, ļoti konkrēti ietekmējusi tieši manu dzīvi. Tā ir viņas lielākā vērtība. Priekš manis, protams, kad mācījos vidusskolā, mums bija latviešu literatūras klases, un es biju jaunietis, kurš ļoti daudz lasīja, bet visu tikai no latviešu literatūra. Likās, ka latviešu literatūra ir garlaicīga un nestilīga un tāda vecišķa. Un tāds turpinājās, līdz mēs nonācām līdz Adamsonam. Es, laikam, biju 11. vai 12. klasē. Un es sāku lasīt šo grāmatu, un viens... Un pirmā doma, kas bija par to, bija kaut kas tā neticami, ka arī šajā žanrā var būt kaut kas tik tāds interesants, tas man ļoti aizrāva. Un aizrāva arī forma, īsie stāsti un stāstu krājums. Es kaut kā par to nekad nebiju domājis, ka tā varētu būt. Un es ļoti, ļoti aizrāvos ar šo grāmatu. Aizrāvos tik ļoti, ka es domāju, ka es patiesībā arī pats sāku mēģināt rakstīt stāstus, tāpēc, ka man ļoti patika Adamsona stāsti. Un tad, kad es izdevu savu pirmā stāstu krājumu, tad man ļoti arī gribējās, lai viņš līdzinās Adamsona stāstu krājumu. Protams, viņš nelīdzinājās, tādā, bet nu, tas iespējas, protams, bija. Un kas ir tas, kas visvairāk, piemēram, aizrāvu? Protams, ka tas teksts, kuru es lasu, un tajā un tas teksts kaut ko ļoti, ļoti man palīdz saprast pašam par savu dzīvi. Man liekas, tas ir nu, kaut kas vienkārši neticam, un ir daži stāsti, kas joprojām man palikuši atmiņā, piemēram, tāds stāsts Adamsona lielās spodrības gaismā, lielas spodrības gaismā, kas, nu, ar šīs dienas perspektīvu skatoties, es droši vien teiktu, ka tas ir tā puslīdz zinātnieks runājot par obsesīvu kompulsīviem traucējumiem, bet tā lasot stāsts ir par cilvēku, par kungu, cienījam kungu, kuram ļoti, ļoti svarīga ir tīrība un kārtība mājās. Kas tajā rezonēja ar mani, ir tas, ka es augu ģimenē, kur mans tētis bija cilvēks, kuram bija ļoti, ļoti svarīga tīrība un kārtība mājās. Mājās viņš bija ārkārtīgi pedantisks. Un es domāju, ka šajā stāstā nu viens atpazīm, bet tas ir stāsts par to, ko nozīmē dzīvot ar vecākiem, kuru vērtības tik ļoti atšķirās no manējām. Kāds vispār ir sadzīvot. Un reizēm vecāku vērtības ir tik no citādas vai dīvainas, ka tās tiešām sāk šķist nu, kaut kā jau pārāk jocīgas. Un tad viens, un tad sākās tas jautājums, kurš īsti ir nu, tajā veselo pusē, un kurš varbūt jau sāk rīkoties dīvaini, vai tie ir pusaudži un jaunieši mājās, vai tie ir paši vecāki. Nu, tādas lietas, man liekas, ļoti interesanti. Un otrs stāsts, kas arī bija ļoti, un sarizinājā bija sarkanās asaris, kas ir stāsts par to, kā par sajūtu, kurā es jūtos kaut ko pelnījis, un es to nevaru dabūt. Un tā ir tik dziļa netaisnības sajūta. Un arī no šīs dienas perspektīvas teikt, droši vien mēs runājam par to, ko es sauc par narcistisko traumu. Un tā ir kaut kā tāda ļoti ievainojamība. Un kā es tiek galā ar to, ka es patiesībā jūtos ļoti, ļoti nedroši par sevi. Un Adamsons to tā ļoti interesanti un stilīgi apraksta, manuprāt. Un tad vēl arī stāsts par X un Y, kas vispār ir ļoti, ļoti interesants, tāpēc, ka tur ir varoņi bez vārdiem. Un tad, kad viņi lasa, tas viss stāsts ir par to, ka vienkārši nejauši notiek kaut tādas svarīgas lietas. Dzīvē svarīgākās lietas vienkārši notiek nejauši. Un kas ir interesanti, ka viņas gan notiek nejauši, viņas sākās nejauši, viņas beidzās nejauši.
Un pats stāsts ir, protams, interesants, bet viņu lasot, skaidrs, ka aizdomājās par to, ka kāpēc es vispār esmu tur, kur es esmu, kāpēc es daru to, ko es daru, kāpēc es esmu tāds, kāds es esmu, vai tam ir kaut kāda jēga, vai tas vienkārši ir kaut kāds pilnīgi nejaušs tādu ciparu sakritību, tā kā tie burti X un Y. Sakot, tās tēmas, es domāju, ir tās tēmas, kas cilvēkam ir ļoti, ļoti svarīgas, par kurām Adamsons raksta, viņam tur izdevies uzrakstīt tādā ļoti īsā formātā, kas ir ļoti aizraujoša un, un gudrā. Man liekas, ka šī grāmata ir svarīga ar to, ka viņa palīdz saprast drusku labāk pašam sevi un varbūt tiešām, jo, ja es kaut ko varu labāk saprast, tad es arī varu labāk ietekmēt, varbūt kaut ko izmainīt. Savā dzīvēm. Protams, kā Adamsons un šī grāmata saistās ar tādu virzienu un lietu, kas saucās psihoanalīze, kas tajā laikā, kad Adamsons to rakstīja, kļuva ļoti populāra Eiropā, un tā ir doma par to, ka ja mēs labi sapratīsim to, kas ar mums notika bērnībā, un visādas lietas un notikumus, kas ar mums ir notikušies, tad mēs daudz labāk spēsim saprast pašu sevi un daudz labāk spēsim ietekmēt lietas nākotnē. Nu, ja tādas visādas lietas interesē un un gribās saprast, kā strādā prāts un kā strādā cilvēki, kā strādājas pats. Nu, tad šī grāmata, protams, to palīdz izdarīt, un tas pilnīgi noteikti ir viens ļoti labs iemesls, kāpēc tā ir kultūras kanonā, es domāju.